Mūsu pārdomā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, 91. Psalmā, no 9. Līdz 16. Pantam. Tiešām, tu, kungs, esi mans patvērums. Tev, kas izrauga visaugstāko par savu mājokli, tev negadīsies nekas ļauns, nedz tuvosies sērga tavai teltī, jo viņš saviem vēstnešiem pavēlēs par tevi sargāt tevi visos tavos ceļos. Savās plaukstās tie tevi pacels, lai nepiesitas pie akmens tev kāja. Uz lauvām un odzēm tu mīsi, tu sabradāsi jaunos lauvas un čūskas. Viņš pieķēries man, un es paglāpšu viņu. Es pasargāšu viņu, jo viņš zina manu vārdu. Viņš sauc mani, un es viņam atbildēšu. Ar viņu es posta brīdī. Es izglābšu viņu un celšu godā. Es došu viņam ilgu mūžu un rādīšu viņam savu pestīšanu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Novērtēt savas dzīves notikumus, kā pozitīvus vai negatīvus, tā īsti ir iespējams tikai tad, ja ir zināma to ietekme uz dzīvi kopumā. Tas nozīmē, ka puslīdz objektīvs vērtējums par atsevišķajām dzīves epizodēm ir iespējams tikai retrospektīvi, atskatoties atpakaļ. Un arī tad teju vai pašā dzīves noslēgumā. Tāds hrestomātisks piemērs šeit varētu būt viens stāstiņš par veco vīru, viņa dēlu un zirgu, kuru viņi izmantoja piemājas saimniecības darbos. Iespējams, šis stāsts jums ir labi zināms. Kādu dienu zirgs no viņiem aizbēga. Veciem vīram neatlika nekas cits, kā arklā jūkt savu dēlu. Bija grūti, ļoti grūti, bet nu kaut kā galā tika. Pagāja laiks, un zirgs negaidīt atgriezās mājās, atvesdams sev līdzi veselu baru savvaļas zirgu. Veciem vīram tagad piederēja vesels ganāmpulks. Kādu dienu dēls, mēģinādams iejāt vienu no jaunajiem zirgiem, nokrita un salauza kāju. Tik pamatīgi, ka palika klips uz visu atlikušo mūžu. Pēc kāda laika sākās karš, un visus noteikta vecuma vīriešus rekrutēja. Taču tā kā dēls stipri kliboja, viņš drīkstēja palikt mājās. Viņam nebija jāiet karā. Tad lūk, katru reizi, kad vecā vīra un viņa dēla dzīvē atgadījās šie zīmīgie notikumi. Kaimiņi parasti nāca un izteica savu vērtējumu. Te uzteikdami vecā vīra laimi, te žēlodami viņu par piedzīvoto nelaimi. Taču viņa atbilde uz kaimiņu sacīto allaž bija viena. Nu, laime vai nelaime, to jau laiks rādīs. Un tā arī bija. Tas, ko vienā brīdī viņš novērtēja, vai kaimiņi, pareizāk sakot, novērtēja kā milzu nelaimi, jau pēc mirkļa, pēc kāda laika izvērtās par kaut ko ļoti svētīgu un labu viņu dzīvēs. Redziet, šī pati atziņa par to, ka dzīves notikumus mēs varam novērtēt tikai raugoties uz dzīvi kopumā. Šī pati atziņa, manuprāt, ir piemērojama arī svētajiem rakstiem. Proti, atsevišķos Bībeles fragmentus mēs spējam novērtēt un saprast, ņemot vērā visu rakstu kopumu.
tikai plašākajā kontekstā atklājas atsevišķo izteikumu, notikumu vai stāstu patiesā jēga un pienesums. Šāda pieeja, manuprāt, Bībeles lasīšanā palīdz izvairīties no nevajadzīgiem pārpratumiem un šķietamām pretrunām, kuras mēs dažkārt ieraugām Bībelē, ja skatāmies un lasām pārāk šauri. Lai gan, protams, no otras puses nemānīsim sevi, svētajos rakstos gluži kā dzīvē. Arī ir pietiekami daudz līdz galam neizprotamā un neizskaidrojamā, arī nepilnīgā un brīžiem absurdā. Un tieši tajā jau arī ir dzīves skaistums. Tā ir neizskaitļojama, neprognozējama un nekontrolējama. To nevar aprakstīt schēmās, formulās un tabulās. Pareizāk sakot, var, taču būtiskākais par dzīvi, tad arī tā arī paliks nepasacīts. Mēģinot lasīt senos tekstus ar tādu, es sacītu tādu perpendikula loģiku, tādu vienvirzienu domāšanu, mēs agri vai vēli donāksim strupceļā. Un piemēri nav tālu jāmeklē. Lūk, 91. psalms ir pilns ar brīnišķīgiem apsolījumiem cilvēkam, kurš paļaujas uz Dievu. Ļauns nekas nenotiks, nekādas slimības un sērgas neskars šo cilvēku. Būs aizsardzība visos dzīves ceļos. Kritīsi, nesasitīsies, nejauši ar ļaunumu sastapsies, uzvarēsi, pāri pāriesi. Ļoti iedvesmojoši. Tik iedvesmojoši, ka jau Jēzus laikos šis psalms bija zināms kā karavīru, kareivju psalms, kur pēdējie divi panti tika izmantoti par kaujas saucienu. Proti, kur Dievs saka, viņš sauc mani, un es viņam atbildēšu. Es ar viņu posta brīdī, es izglābšu viņu un celšu godā, es došu viņam ilgu mūžu un rādīšu viņam savu pestīšanu. Izraēla kareivi bija pilnīgi pārliecināti, ka tas ir tas, ar ko ir jāiet kaujā. Un, kas zina, varbūt no šejienes šķiet arī tradīcija otrā pasaules kara laikā iešūt šo 91. Psalmu karavīru drēbēs. Tā dažkārt tika darīts. Lai tajā izteiktie apsolījumu vārdi lūk pasargātu no ienaidnieku lodēm. Zinot šos 91. Psalma tik ļoti iedrošinošos vārdus, zināmu neizpratni un pārdomas raisa, piemēram, Jēzus dzīves dramatiskie notikumi. Ik viens, kurš tolaik pārzināja Bībeli, zināja 91. Psalmu, un kad raudzījās uz Jēzus dzīvi, bija absolūtā neizpratnē. Jo mēs zinām, Jēzum bija jāsastopas ar pilnīgi pretēju pieredzi. Ienīsts, ļaunuma piemeklēts, sists un pazemots, viņš beigās mirst šausmīgā nāvē. Turklāt visu atstāts un pamests, šķiet arī paša Dieva. Jo kā gan citādi, lai interpretē, Jēzus izsaucienu pie krusta, mans Dievs, kāpēc tu mani esi atstājis? Tur pie krusta Jēzus tad acīm redzami apzinājās savu bezdievību un Dievu sodu par to, jo visi taču zināja 91. Psalmu cilvēku, kas ir Dievu izraudzījies par savu patvērumu, Dievs taču nekad neatstās. Tātad, raugoties uz Jēzus dzīves notikumiem, ir loģiski secināt, nu, ka visticamāk Jēzus kādā brīdī bija atteicies no Dieva, un Dievs, jā, vienā brīdī atteicās no Jēzus. Tāda ir šī loģika. Tā tas izriet
no 91. Psalma. Šāda melnbalta domāšana ir raksturīga daudziem. Izlasot kādu Bībeles pantu, tam pieķerties un ar to sākt mērīt visu savu dzīvi. Vistrāpīgāk šīs pretrunas un to radīto spriedzi iemieso Jēzus kārdināšanu tuksnesī, kur Sātans Jēzum piedāvā tieši šo domāšanas klišeju. Mēs lasām, velns aizveda Jēzu uz Jeruzālemi, pacēla viņu uz tempļa jumta malas un sacīja, ja tu esi Dieva dēls, meties no šejienes lejā, jo ir rakstīts, viņš saviem eņģeļiem pavēlēs tevi pasargāt, un tie tevi uz rokām nesīs, lai tu savu kāju pie akmens nepiedauzītu. Tātad, nu, ja jau Dievam ir uz tevi labs prāts, ja jau tu esi viņa mīļais dēls, ja jau tu paļaujies uz viņu, un viņš ir apsolījis rūpēties par tevi, nu tad jau ļauns nekas ar tevi nevar notikt. Tas vienkārši nav iespējams. Tādējādi, vai tad vieglākais sevis pasargāšanas ceļš nav labākā un pareizākā izvēle? Pareizāk sakot, Dievu pasargātam cilvēkam jau cita ceļa nemaz nav. Tikai tas gludais un līdzenais, vai ne? Līdz ar to, ja tu redzi priekšā grūtības, ciešanas un krustu, nu kamdēļ tad uzprasīties? Nu vienkārši met līkumu tam apkārt. Tu tā tikai apliecinās, ka Dievs ir ar tevi. Droši pamēģini jau tagad. Meties lejā no šī jumta un redzēsi, nekas slikts nenotiks. Tur ir tādas baigās psiholoģiskās spēlītes tajā brīdī. Taču kārdinājuma būtība ir diezgan skaidra. Tev, cilvēk, vienmēr un visur jāmeklē un jāiet vieglākais ceļš. Jo galu galā, tas taču ir arī paša Dieva apsolījums. Patiesi ticīgam cilvēkam nekas ļauns nenotiks. Nekādas slimības, nekādas sērgas to neskars. Un ja ar zināmu piepūli tu spēsi izvairīties no ciešanām un pārbaudījumiem, nu tas tad būs viss tiešākais apliecinājums, ka Dievs ir kopā ar tevi. Liek piebilst, ka ļoti daudz ir cilvēku, kuri šajās lamatās iekrīt. Šo velna piedāvājumu neiztur un tam paļaujas, pakļaujas. No otras puses, bet vai tad Bībelē tā nav rakstīts, vai tad 91. Psalms to tā neapsola? Tev, kas izrauga visaugsto par savu mājokli, tev negadīsies nekas ļauns. Tad kā ir? Atcerēsimies Jēzus atbildi tajā brīdī velnam. Un Jēzus saka, ir teikts, nekārdini kungu savu Dievu. Lūk, brīnišķīgo 91. Psalma iedrošinājumu Jēzus noraida kā kārdinājumu. Kāpēc? Nu, laikam jau tāpēc, ka 91. Psalmu nedrīkst izraut no visa pārējā Dieva vēstījuma konteksta. Jo Bībelē ir ne tikai 91. Psalms. Tur ir, piemēram, arī tā saucamā kunga kalpa, jeb cietēja kalpa apraksts pravieša Jesajas grāmatā, uz kuru vēlāk arī balstīsies Jēzus dzīves notikuma skaidrojums. Tur par šo kunga kalpu rakstīts tā. Viņš nesa mūsu sērgas un uzņēmās mūsu brūces. Mēs viņu uzskatījām par piemeklētu, Dieva sistu un pazemotu. Viņš tika caururpts mūsu pārkāpumu dēļ, sists mūsu vainas dēļ. Kopā ar ļaundariem viņam kaps, ar bagātiem viņš gāja nāvē. Kaut varas darbus nebija darījis, un viltus nebija tam uz lūpām.
kas ir šis cietējs kalps, kas ir šis cilvēks? Vai tiešām viens Dieva sodīts, viens Dieva pamests bezdievis? Izrādās, nē. Tas bija cilvēks, kura ciešanām nebija nekāda tieši sakara ar viņu pašu. Tas nebija ne sots par to, ko viņš bija izdarījis. Viņš labprātīgi izrādās veica kādu cēlāku, lielāku uzdevumu, kura īstenošanā, diemžēl, nevarēja izvairīties no grūtībām, sāpēm, jā, beigās nevarēja izvairīties no nāves. Un tomēr viņš šo uzdevumu veica. Nevienu mirkli viņš nebija, nedz Dieva nolādēts, nedz nemīlēts, nedz atstāts. Līdz cilvēki savā šaurajā, melnbaltajā domāšanā viņu uzskatīja par ļaundaru un pārkāpēju, taču patiesībā viņš nesa līdz cilvēku vainas un iestājās par pārkāpējiem, arī par tiem, kas viņu sodīja. Jēzus atteikšanās izmantot 91. Psalmu kā attaisnojumu, lai ietu dzīvē vieglāko ceļu. Šī atteikšanās nozīmē, ka šādu un līdzīgu iedrošinājumu Bībelē, kuri apsola ticīgam cilvēkam Dieva klātbūtni, pasargāšanu, ka šie solījumi nav jāuztver tādā absolūtā nozīmē, bet gan drīzāk kā viens iedrošinājums nebaidīties no dzīves, nevairīties no grūtībām un sarežģījumiem, jo Dievs ir kopā ar tiem, kuri uz viņu paļaujas un viņam uzticas. Tas būtu, ziniet, līdzīgi kā situācijai, kad vecāki savam mazajam bērnam, kurš ir satraucies par to, ka viņam jāuzstājas kādā koncertā vai jāpiedalās kādā skatē vai kādā konkursā, ka vecāki mazajam bērnam teiktu, tev viss izdosies, tu esi vislabākais, tu esi visdrosmīgākais. Un atceries, mamma un tētis vienmēr ir tev blakus. Protams, absolūtā nozīmē viņu bērns diezin vai ir vislabākais, visdrosmīgākais, un vecāki ne vienmēr var bērnam būt blakus. Taču bērnam šis iedrošinājums bija jādzird, lai viņš spētu saņemties un sevi pārvarēt savas bailes. Citiem vārdiem sakot, dzīvē nav jāmēģina iet tikai vieglākie ceļi. Par katru cenu izvairoties no grūtībām un pārbaudījumiem. Jā, varbūt man izdosies sevi un citus pārliecināt, ka tā kā nekas slikts ar mani nenotiek, tad Dievs visticamāk ir ar mani. Taču šādi, ejot vienmēr vieglāko ceļu, neko daudz dzīvē nevar panākt. Varbūt var ērti iekārtoties. Varbūt var nodzīvot nosacīti viegli, vieglāk. Taču īstā izaugsme un īstie sasniegumi ir iespējami vien ļaujoties izaicinājumiem, pārvarot grūtības, izturot sāpes un vienlaikus vienmēr atceroties, ka Dievs tiešām ir līdzās. Dievs ir līdzās arī tad, kad neveicas. Dievs ir līdzās arī tad, kad neizdodas. Arī tad, kad līdz cilvēki nosoda, novēršas un mēģina iestāstīt, ka notiekošais tavā dzīvē visticamāk ir zīme, ka Dievs tevi ir atstājis. Nē, Dievs vienmēr ir līdzās cilvēkam. Mēs dažkārt atstājam Dievu. Viņš mūs nekad. Mēs dažkārt novēršamies. Viņš nekad. Mēs nereti mēģinam dzīvot tā, it kā Dieva nebūtu. Taču ne jau mūsu spriedumi, mūsu vērtējumi vai mūsu rīcība nosaka Dieva būtību un viņa attieksmi pret paša radīto pasauli.
Jo ikvienam, kurš ir gatavs pavērst savu skatu uz Dievu, ar paļāvību un uzticēšanos raudzīties viņa virzienā, Dievs aizvien apsola, ļoti konkrēti. Viņš pieķēries man, un es paglābšu viņu. Es pasargāšu viņu, jo viņš zina manu vārdu. Viņš sauc mani, un es viņam atbildēšu. Ar viņu es posta brīdī. Es izglābšu viņu un celšu godā. Es došu viņam ilgu mūžu un rādīšu viņam savu pestīšanu. Jā, mums var būt dažādas izpratnes un gaidas par to, ko nozīmē pasargāt, izglābt, celt godā, ko nozīmē dzīvot ilgu mūžu. Un dažkārt šie priekšstati par to balansē uz tādas fantāzijas un pasaku robežas. Taču svarīgākais, kas mums šeit ir jāsadzird un jāsajūt, ir Dieva mīlestība un labvēlība. Tu, cilvēk, esi vislabākais un visdrosmīgākais. Viss būs labi, tev izdosies un atceries. Es vienmēr esmu tev blakus. Āmen.